un es arī mēģinu arī saglabāt kaut ko tādu, kas vecos laikos bija ļoti svētīgi un noderīgi, ja? Kādas lietas, kaut arī, ka mēs lūdzam Dievu, es to esmu daudzkārtīgi teicis, varbūt vairākās vietās, un to es gribu atkārtot, kāds var oponēt un teikt, Dievs neskatās formu, viņam svarīgs sirds, bet dažkārt sirds parāda to mūsu attieksmi. Tā forma parāda mūsu sirds attieksmi, kad arī agrāk, kad kristieši gan uz ceļiem lasīja Bībeli un lūdza Dievu, un šodien varbūt tas ir kaut kur pazudis, un tā lēnām mēs atmetam kādas ļoti svarīgas lietas. Es negribu teikt to, ka, ja cilvēks lūdz Dievu uz ceļiem un lasa Bībeli, viņš ir garīgāks par kādu citu, bet šeit mums parādās tā attieksme. Cik es stipri mīlu Dievu, kā es gribu Dievu pagodināt. Tāpat kā varbūt mēs ar apģēru pagodam, tāpat mēs arī, ja, un tas ir viens no tām lietām, ko es cenšos visu laiku paturēt, neaizmirst. Un tas ir vēlēšanās, jā, lai būtu tā deksme, lai būtu tā uguns, arī tā lūkšana, kad draudzēs, kad paceļ balsis, ka tiešām var just svēta gara klātbūtni, kad tu jūti, ka tiešām Kristus ir mūsu vidū, Dievu godība ir nolaidusies, kad lai nav tā, ka kapos, kad ir kapu klusums un viss ir mierīgi, un it kā Jēzus ir miris, un viņš nav augšām cēlies lieldienās, ka viņš ir augšām cēlies, un lai draudz tiešām iedegās.